droši piesēdiet. Tie no jums, kas vēl stāvat kājās, šeit ir vismaz kāds 20 vietas, droši nāciet, ir kur apsēsties. Bet šodien mums ir tādi vareni jauki, un es pat teiktu dubult svētki. Un viens jau ir tas, ka noteikti kāds no jums esat pirmoreiz šeit vispār iepazīstaties ar Mateja kopienu. Arī kādus no jums es satiku, dodoties uz automašīnu. Tā kā prieks, ka jūs esat šeit, ka neesat nobijušies, jo iespējams tas tā varētu būt, ka pirmo reizi ieraudzīt vismaz 100 un mazliet vairāk nepazīstamu seju. Tas varētu būt liels izaicinājums kādam no jums. Bet vēlreiz prieks, kad jūs esat šeit. Un noteikti, kad tas iemesls, kāpēc jūs esat šeit, tāpēc, ka kāds no jūsu draugiem, radiem vai paziņām šodien apliecinās savu ticību kristībā uz Jēzu Kristu. Un šis svētku moments man, protams, arī vēl vairāk liek domāt, cik nozīmīgi ir draudzes kopā būšana, pastāvēšana, un tamdēļ arī šodien mēs šo saucam ne tikai par kristību dienu, ne tikai par kristību dievkalpojumu, bet mēs arī svinēsim to, kādi draugi pievienosies draudzei, un tad arī baudīsim pusdienas, baudīsim kādas sportiskās aktivitātes, un šī ir tāda Mateja svētku diena. Tā kā dubult svētki šodien mums visiem. Bet pirms brīža mēs lasījām kādus vārdus no Pāvila vēstules galatiešiem. Pāvils bija viens, gribētos teikt, īpašs vīrs, kuru, es nezinu, vai mēs kādreiz mūžā sastapsim tādu līdzīgu, kurš ir tik ļoti dedzīgi iekarsies par Kristus draudzi. Un kad es lasu par viņu un domāju, tad man nāk prātā kādi notikumi gandrīz 20 gadus atpakaļ. Ja spēju iedomāties, tad man bija gandrīz 19, un es piedalījos vienā nometnē Liepājā Karostā. Karosta tajā laikā, es nezinu, kā šodien jūs vērtējat viņu, bet agrāk viņi tika vērtēti kā tāda lieta, tāda īpaša vieta, kur visi gribēja nonākt. Bet padomu laikā tur nemaz tā nonākt nevarēja. Pēc padomju okupācijas sabrukuma Karosta bija Liepājas drausmīgākā vieta vārda tiešajā nozīmē. Nebija ne elektrības, ne ūdens. Ģimenes tur dzīvoja, kā nu viņas spēja un kā varēja, bet daudzas tur izdzīvoja. Daudzas joprojām šodien tur dzīvo, un arvien pamazām un pamazām Karosta kļūst par tādu Liepājas mikrorajonu, kur jau nav īpaši jāreklamē tādā sliktā nozīmē, bet cilvēkiem tā ir tāda īpaša vieta. 19 gados man uzaicināja piedalīties kādā nometnē, un tur bija šie bērni un jaunieši no Karostas, kur tajā laikā jau bija ar saviem dažādiem izaicinājumiem. Visbiežāk tie bija tieši sociāli ekonomiskie apstākļi, nelabvēlīgas ģimenes. Trūcīgas ģimenes. Un man uzraicināja kāda draudze pievienoties un palīdzēt šiem jauniešiem tā kā saprast vai dzirdēt evaņģēliju vēsti. Un es prasīju, kas man būs jādara, un viņa teica, tulko no angļu valodas uz krievu un latviešu. Un es domāju, labi, to es varu. Un tad tie bērni nāk, pirmajā dienā tur bija kā 10-20, un tad nākamajā jau 30-40, un pēc tam 50-60. Un katru dienu viņi pieaug tas skaits, un es abrīnoju to, kā mēs tur tikām ar viņiem galā. Bet lielā mērā tā bija tāda nedēļas gara nometnīta bērniem, jauniešiem, un tā iespaidoja arī mani. Pēdējā nometnes dienā bija kādi cilvēki, kas nāca pie manis un prasīja, Edgar, vai tu esi kristietis? Man likās, kā? Es eju uz baznīcu. Un prasīja, bet kā ar pārējiem palīgiem? Un es domāju, tā meitene iet baznīcā, tas čalis iet baznīcā. Jā, mēs visi esam kristieši. Tad kāda cita amerikāniete pienāca klāt, viņa saka, zini, Edgar, dzīvē ir jāizdara izvēles. Es saku, protams, piekrīt, labi, paldies par ideju. Tad nāca kāds cits pie manis klāt un teica, Edgar, mēs par tevi šovakar lūksim Dievu. Atkal brīnišķīgi, paldies. Bet tas, kas vienoja šos cilvēkus, bija tas, ka viņi bija ļoti kaut kā iedegušies, iekarsuši. Un es pieļauju, ka viņi pilnībā zināja, ka es esmu baznīcā gājējis, bet mana dzīve vēl nav saistīta ar Jēzu Kristu. Proti, viņš nav mans kungs un glābējs.
Un ja es biju varbūt tajā laikā, pavisam godīgi atzīšos jums, iekarsies tajā nedēļā, tāpēc, ka es zināju, ka man samaksās ASV dolārus pēc šīs nometnes, tad šie pieaugušie, viņi bija iekarsušies tāpēc, ka viņi zināja, ko Kristus evaņģēlija spēks var izdarīt vienu cilvēku dzīvē. Un tas bija saudabīgi, ka manas sākotnējais mērķis bija nopelnīt, kā jau jaunam studentam, bet tās nedēļas beigās es pēdējā vakarā es nevarēju aizmigt. Es nometos uz ceļiem blakus savai gultai un lūdzu Dievam kaut ko apmēram šādu. Dievs piedod man par to, ka es nespēju nodzīvot perfektu labu dzīvi un palīdz man iet uz priekšu, pat ja es kļūdos. Apmēram kaut kādas tādas vārdas, bet no sirds izteiktas. Un nākamajā dienā pieceļoties, es sapratu, ka es esmu pilnīgi cits cilvēks. Redziet, bija kādi cilvēki, kas iekarsās par to, lai braukt uz Latviju un sludināt evaņģēliju, liecināt par Jēzus Kristus dievišķo dabu. Viņi sludināja bērniem caur nekristiet Edgaru Deksni, kurš pats izdzirdēja evaņģēliju vēstu un viņa dzīve mainījās. Un es nezinu, cik no tiem jauniešiem viņa dzīves mainījās, bet es zinu, ka kādu uzticamu, iekarsušos, jeb dedzīgu cilvēku dēļ, Dievs varens parādījās arī manā dzīvē. Un tad, kad Pāvils raksta korintiešiem, viņš saka vēl kādas līdzīgas vārdas, ko viņš ir teicis galatiešiem. Un tur mēs lasam, jo es esmu iededzies par jums ar dievišķu karstumu. Es jūs esmu sadarinājis, lai jūs pievestu vienam vīram Kristum, kā šķīstu jaunavu. Bet es baidos, ka čūska, kas ar savu viltību piekrāp ievu, tāpat nesamaitā arī jūsu domas un nenovērš no vienkāršības un skaidrības, kas ir Kristū. Bet ja kāds nāk un sludina citu Jēzu, ne to, ko mēs esam sludinājuši, jeb ja jūs dabojat citu garu, ne to, ko jūs esat saņēmuši, jeb citu evaņģēliju, ne to, ko esat pieņēmuši, tad jūs to labprāt ciešat. Un Bībelē mēs jau ik pa laikam lasam par kādiem skubinājumiem, līdzīgi kā mēs lasījām galatiešos, teicam ir iekaist, jeb iekarst par labu vienmēr. Arī Jānis rakstot atklāsums grāmatu, viņš saka, tad nu iekarsies un atgriezies. Un kur nu vēl labāk runāt par iekaršanos kā šādā saulaina karstajā dienā, kur saule mūs cepina un savā ziņā mēs jūtam, kā tā temperatūra lēnām uzkarst, nu vismaz tiem, kas saulē. Iekaršana. Iekaršana par dzīvi, iekaršana par citu cilvēku, iekaršana par šo pasauli. Pāvils ir viens no šīm, gribētos teikt, iekaršanās ekspertiem, jeb piemēriem, kur viņš ar savu dzīvi apliecina, ka viņa galvenais nolūks un uzdevums ir iekarst tā, lai cilvēki varētu sastapt Jēzu Kristu. Un ziniet, ja godīgi, tad mēs bieži vien vērojam cits citu un sakam, tas cilvēks iet uz baznīcu vai tas cilvēks sev sauc par kristieti, bet nevienmēr tas dzīvesveids varbūt apliecina to piemēru. Bet redziet, Dievs ir daudz lielāks kā cilvēks. Un vienlaikus Dievs lieto tevi un mani, Dievs lieto nepilnīgus cilvēkus, lai savā ziņā svētītu tos, kas esam šajā pasaulē, tie, kas ir mums līdzās. Šodienas teksts mūs saist ar kādu ļoti tādu pārcilvēcīgu patiesību. Un proti, ka mana iedegšanās par kādu var ļaut viņam vai viņai piedzīvot debesu valstību. Un es nezinu, kāpēc toreiz šie amerikāņi atbrauc uz Liepāju, bet viņu paklausības un iekaršanās dēļ mana dzīve pilnībā mainījās. Šodien mēs svinēsim kristības cilvēkiem, kuriem arī bija kādi cilvēki, kas viņu dzīvē iekarsās, kas viņiem stāstīja par Jēzu, kas lūdz par viņiem Dievu, kas kopā ar viņiem tikās, lai pārliecinātos un izzinātu Dievu evaņģēliju patiesību. Līdzīgi kā Pāvils saka, jo es esmu iededzies par jums ar dievišķu karstumu. Un šodien, kad mēs svinam šo svētkus, tad tā ir tāda kā pirmā atziņa, proti, ka savulaik kāds ir bijis iededzies par mani. Lai kādus, lai tevi un mani pievest vienam vīram Kristum, kā šķīst jaunam.
pirmajā brīdī varbūt liekas tāds interesants salīdzinājums, bet tā ir tā visa būtība un esence, ka Dievs raugās uz draudzi, tad viņš redz, ka šī draudze ir perfekta, tāpēc, ka Kristus to ir darījis par svētu, šķīstu, Dievam patīkamu. Un tāpēc man šajā brīdī gribas jautāt, vai tu atceries, kurš un kuras savulaik ir iededzies un iekarsies par tevi? Kurš vai kura ar tevi apsēdās un stāstīja par Dievu varnajiem darbiem, par Jēzu Kristu? Un iespējams, ka tajā pirmajā brīdī, tajā pirmajā sarunā, tavs sirds varbūt tik ļoti neiekārs, bet ar laiku kaut kas mainījās. Tā otrā lieta, ko mēs šeit lasījām pie korintiešiem, bija, ka čūskai jau nepatīk tā iedegšanās. Un tā ir tā dzīves skarbā realitāte, kad arī šodien, pat atbraukt šeit uz šo draudzes dienu, ne visiem jau bija tik vienkārši. Iespējams, kāds zināms konfliktiņš, kāds sāsinājums pa ceļam. Iespējams, ka nav īstā sēdvieta atrast vai vēl kaut kas cits. Mēs varētu saukt dažādas lietas un ir kaut kādas saspīlējumi vai sāsinājumi. Iespējams, kādam, kas gatavojās kristībām, nācās atteikties no šīs soļa. Redziet, mēs dzīvojam tādā pasaulē, kur ir dažādi izaicinājumi, kur čūskai tas nepatīk, ja velnam tas nepatīk. Un Pāvils saka, viņi samaitā domas, viņi novērš no vienkāršības un novērš no skaidrības. Un tas ir tas skaistais, ka mēs šodien arī šeit draudz dienā esam, varam atgādināt to vienkāršo skaidro evaņģēliju vēsti. Ka Dievs tik ļoti ir mīlējis šo pasauli. Jā, viņš ir mīlējis šo pasauli un vienlaikus viņš apzinoties to, ka mēs esam ar šo brīvo gribu radīt pēc viņa tēlu un līdzības. Dievs ir sūtījis savu dēlu Jēzu Kristu vairāk kā 2000 gadus atpakaļ. Viņš nāca šajā pasaulē, viņš fiziski nebija atnācis līdz Latvijai, bet viņš dzīvoja Jeruzalemē, viņš dzīvoja Jūdejā, viņš dzīvoja tajā, kā mēs sakam, tuvajos un tālajos austrumos, tajā pusē. Bet viņš caur savu dzīvi apliecināja šo perfekto iespēju nodzīvot Dievam tīkam dzīvi. Un tagad kopš tās dienas Kristus ir kā piemērs ikvienam cilvēkam, kurš sauc vai tiešām šajā dzīvē ir iespējams piedzīvot prieku, laimi, pateicību, pieņemšanu un piedošanu. Bet redziet, Kristus bija tik labs, tik perfekts, ka tas sāk nepatikt cilvēkiem līdzās. Un viņi apcietināja Jēzu un viņi piesita Jēzu krustā. Un Jēzus trešajā dienā ceļas augšā no nāves, kas ir vispār neiedomājams notikums, ka viens cilvēks, kurš ir bijis miris, var celties augšā no nāves un citiem vārdiem apliecinot ar to, ka viss, ko es esmu sacījis un mācījis, tā ir patiesība. Un tad es domāju šodien par šo skaisto dienu, ka mēs varam iekarst un domāt par to, kur ir un kādi ir bijuši tie cilvēki, kas savā dzīvē par mani ir iekarstuši. Tad es gribu, lai to arī zini, ka neatkarīgi no tā, vai tu Dievu šodien var saukt par savu debes tēvu, Dievs ir iekarsies arī par tevi. Un tad tas trešais, tas skubinājums caur to visu. Ja mēs esam satvēruši un pieņēmuši šo patiesību, tad Dievs aicina arī mūs sludināt šo iedegšanās evaņģēliju. Proti, ka mēs varam būt līdzās tiem cilvēkiem, kas mums ikdienas ir, vai tie būtu mūsu darba biedri vai skolas biedri, mūsu bērni vai vecvecāki vai vecāki. Ka mēs varam būt viņiem līdzās un savā ziņā būt kā šīs iedegšanās, iekaršanās vēstneši. Un tas man liekas ļoti fascinējuši šajā laikā, kad mēs tik daudz meklējam atbildes, kā tad, lai iegūtu tādu sirds mieru savā dzīvē. Ziniet, Dievam ir iespēja dot šo pārdabisko mieru tev un man šodien. Šodien svinot šos svētkus, un pēc brīža mēs arī dosimies uz kristību vietu. Es gribētu arī mūs skubināt domāt par iespēju mums katram atkal vai pirmoreiz sastapties ar Dievu. Un šis notikums, kur mēs redzēsim,
ir šis apliecinājums, ko cilvēki izkopa jau vairākus tūkstošus gadus, ka viņi apliecina savu ticību Jēzum Kristum kristībā. Kad 19 gados es sastapu Kristu, tad pagāja kāds brīdis un 2006. Gadā es apliecināju savu ticību kristībā. Un jāsaka tā, ka tas bija tāds īpašs notikums. Un vienlaiks jāsaka, tā dzīve turpina ritēt uz priekšu. Bet Dievs, ko viņš vēlas no mums turpinoši, lai mūsu dzīve ir par svētību daudziem, jo daudziem mums līdzās. Līdzīgi kā Pāvels šeit raksta. Jo es esmu iededzies par jums ar dievišķu karstumu. Un tāpēc tas skubinājums un aicinājums arī man un tev šodien. Vai ir kādi šajā pasaulē, par kuriem Dievs man liekas sirdī iedegties? Ar tādu dievišķu karstumu, ka es zinu, ka šis cilvēks man ir tik ļoti mīļš un tuvs, un Dievs man to ir uzrādījis. Un es gribētu piedzīvot šo brīnumu, ka viņš vai viņa iepazīst Jēzu Kristu kā savu kungu un glābēju. Lūksim par tiem cilvēkiem. Pateiksimies par tiem, kas savā laikā iededzās par mums. Un pateiksimies Dievam par viņu varano spēku caur Kristus evaņģēliju. Varenais un mūžīgais Dievs, mēs esam Tev pateicīgi par šo skaisto dienu, ko Tu mums esi devis, ka mēs varam būt šajā skaistajā vietā un svinēt kristības, ka mēs varam svinēt to, ka kāda cilvēka arī pievienosies mūsu draudzei, ka mēs varam svinēt šo draudzes dienu kopīgi baudot maltīti, kādas sportiskās vai prāta spēles. Debes Tēvs, paldies par šo iespēju būt Tavai draudzei, Tavai līgavai. Un, kungs, mēs arī šajā brīdī īpaši kā draudz vēlamies pateikties. Paldies, kungs, par tiem cilvēkiem, kur savulaik mūsu dzīvē bija tie, kas stāstīja, kas rādīja, kas izdziedāja vai kas paskubināja, norādīja. Ja citiem vārdiem tie, kas savulaik iededzās un iekars par mums. Debes Tēvs, mēs vēlamies pateikties par mūsu priekštečiem, par mūsu tēviem un mamām, vectētiņiem, vecmāmām, arī par mūsu tepat esošajiem cīņu biedriem, vai klases biedriem, vai darba kolēģiem, tiem, kuriem pietika drosms iekarst par mums, pasludināt šo evaņģēliju. Debes Tēvs, vienlaiks mēs lūdzam, kungs, dod mums spēku, apzinoties to, ka šī iekaršana vēlnam tā nav patīkama. Un būs dažādi mēģinājumi mūs izšaubīt no šīs ticības. Būs dažādi mēģinājumi mūs atstumt no draudzes, lai mēs palikt vieni paši. Būs dažādi mēģinājumi iestāstīt mums melus par sevi vai par tevi vai par līdzcilvēkiem. Kungs, mēs lūdzam Jēzus Kristus vardā, lai Sātans atkāpjas arī šodien. Un sargā īpaši šo jaunkristāmo sirdis, kas apliecinās kristībā savu ticību uz Tevi, Jēzu. Un, kungs, vienlaiks mēs lūdzam arī par spēku, pēc gudrības un arī vadības, kā mums pašiem būt tiem, kas iekarst par citiem. Ka mēs apzinātos to, ka šis evaņģēlijas spēks ir daudz lielāks nekā cilvēku vārdi. Ka šis evaņģēlijas spēks ir daudz lielāks nekā cilvēku darbi. Ka šis evaņģēlijas spēks ir tas, kurš var mainīt kā jaunu tā vecu. Kā cilvēku, kurš savā ziņā ir nodzīvojis perfektu dzīvi un cilvēku, kurš neredz vispār vairs jēgu šai dzīvei. Tas ir tas evaņģēlijas spēks, kur mēs svinam šodien. Un vēlamies pateikties par Pāvilu, kurš ir savā laikā iekars par tik daudz dažādām draudzēm. Pateicamies par Mateja draudzi, kas jau vairāk kā 155 gadus ir arī varējusi būt par evaņģēliju vēstu sludinātāju šeit Latvijā. Kungs, mēs pateicamies par ikvienu draudzi, mazo grupu, jaunu draudžu dibināšanas vietām un pateicamies par tām draudzēm, kas jau ir bijuši cauri gadsimtiem arī šeit Latvijā par svētību. Kungs, mēs pateicamies arī par šo vietu, kurā mēs varam būt un lūdzam, kungs, lai vēl vairāk un vairāk arī šeit evaņģēlijas var tikt izplatīts. Šī vienkāršā un patiesā vēsts, ka Dievs tik ļoti mīl cilvēku, ka viņš viņu sauc atgriezies no saviem grēkiem. Tici uz man dēlu Jēzu Kristu. Un ja tu no sirds tam ticēsi, tev taps piedots. Tu saņemsi piedošanu un
svētā gara dāvanu. Debes Tēvs, paldies par šo vienkāršo evaņģēliju, kuram ir pilnībā dievišķi mainīgais spēks ikviena cilvēka dzīvē. Par to mēs lūdzam un pateicamies tieši caur Jēzu Kristu. Āmen.